Re, viss ēters ir te! Epidemioloģiskās situācijas dēļ pat labam līdz 15. novembrim ir apturēta kultūras dzīve klātienē. Kā šo laiku izjūt un aizpilda teātra darbinieki, aktieri? Par to palašāk runāsim un vaicāsim Latvijas Nacionālā teātra direktoram Jānim Vimbam. Labrīt! Labrīt! Prieks jūs redzēt šorīt pie mums. Es domāju, ka tomēr tās diezgan liels pārdomu laiks daudziem no mums, noteikti arī jums, par to, kur esam, kāpēc esam, mēs zinām, ir ārkārtējā situācija, mājasēdes režīms, komandantas stundas, nakts stundās. Kā jūs raugāties uz to laiku, kurā esam šobrīd? Kāpēc mēs esam nonākuši tik tālu, ka šobrīd nu, mums ierobežojumi tikai paplašinās? Jā, nu, tas ir bēdīgi, bet par šo mājasēdi un par šiem lēmumiem es domāju, ka mēs kā sabiedrība nospriedām vasarā, ko mēs darīsim. Man ir patiešām ļoti, ļoti žēl, ka mēs kā sabiedrība jau vasarā nesapratām, ar ko tas varētu beigties. Respektīvi, šie rezultāti ir tā neizdarība, ko mēs vasarā neizdarījām, ko mēs nesadzirdējām viens otru, nesaklausījām epidemiologus, daktērus, ārstus, kur diezgan uzstājīgi un diezgan skaidri mums mēģināja pateikt, kā tas var beigties. Turklāt mums bija pieredze arī pirmo, ar otro vilni. Žēl! Vai tā bija tā sabiedrības tolerance arī pret citādu viedokli un nevēlēšanās iesaistīties agresīvos konfliktos? Acīm redzot, tas droši vien nav pareizi no manas puses publiski to teikt, bet acīm redzot, mūsu tolerance ir pārkāpusi kaut kādas robežas, kur nu, ir ļoti maz sakara ar veselo saprātu. Jā, nu, eksperti un mediķi, protams, saka, ka vakcinācija šobrīd ir vienīgais redzamais ceļš, kā vakcinācija pret COVID-19 kā pārtraukt šo pandēmiju, protams, pasaulē ierobežot to. Nu, teātra darbiniekiem šobrīd kultūras dzīve klātienē līdz 15. novembrim ir apturēta tādā ziņā, ka nevar spēlēt izrādes, bet saprotu, ka mēģinājumi notiek šobrīd. Ja? Kāds ir tas process, kopējais noskaņojums, kas ir tās darbības, ko šobrīd teātrī var redzēt? Jā, nu tātad visas izrādes, protams, ir atceltas līdz šim datumam. Mēs esam optimisti, mēs saglabājam šo iespēju pirkt biļetes arī uz nākošajiem datumiem pēc mājasēdes. Cerēsim, ka tas tiešām tā realizēsies. Mēs turpinam strādāt, turpinam veidot divas lielo zāļu izrādes. Viena ir Ināras Sluckas režijā, sievietes daļiņas, un otrs ir Igauņu komanda. Ar interesantu darbu vīrs, kurš zināja čūsku vārdus. Bet šis darbs šobrīd plānos tā, nu ar to ticību, ka 15. novembrī varēs šajā zaļajā režīmā nu, ar samazinātu sēdvietu skaidru cilvēku skaidru zālēs turpināties. Ja? Nu, šis darbs nav saistīts ar to, cik skatītāji zālē, jo pirmizrāde tuvākā ir decembra sākumā, otrā ir janvāra beigās, februāra sākumā. Tā kā, nu, mēs strādājam to darbiņu, ko skatītāji parasti neredz, tie mēģinājumi. Tas ir bez kostīmiem, bez dekorācijām, bez skatītājiem zālē. Tas ir tas melnais darbs, ko dienā aktieri patiesībā dara. Ja jūs jau sarunas sākumā minējāt, ka ļoti žēl, ka esam nonākuši tādā situācijā, kādam esam. Ja runājam par vakcināciju teātra darbinieku aktieru vidū, cik daudz pūļu jums kā nu, teātra vadītājiem nācās pielikt, lai teiksim, pārliecinātu, lai runātu ar darbiniekiem un aktieriem par nepieciešamību vakcinēties, lai tad mēs arī nebūtu tajā situācijā, kur šobrīd esam? Es jau esmu teicis, un es pamatot lepojos ar Latvijas Nacionālā teātra darbiniekiem, ka ar retiem izņēmumiem, bet pārsvarā īpaši jāmudina un jāskubina neviens nebija. Mēs jau pirmajā un otrajā pandēmijā sapratām, ko tas nozīmē mūsu profesijai, mūsu darbam nevakcinēties, jeb nespēlēt. Nu, acīm redzot, cilvēki ir pietiekami izglītoti un saprotoši, kas ir jādara, lai mēs kopā kā kolektīvs varētu atgriezties pie darba. Bet tomēr ir šie daži gadījumi, kad iespējams nav izdevies panākt šo vienošanos, vai tas nozīmē, ka pēc 15. novembra tad meklēsiet risinājumus, kā pārtraukt darbu attiecības? Jā, varu pateikt godīgi un neslēpjoties ar pāris cilvēkiem, mēs esam pārtraukuši darba attiecības savstarpēji vienojoties. Arī aktieru vidū? Nē, aktieru vidū šādu gadījumu nav. Tātad tie ir citi teātra darbinieki, ja? Par emocionālo noskaņojumu aktieru vidū šajā laikā mēģinājumos tiekoties, kāds tas jūtams? Nu, briesmīgs. Nu, es jums pateikšu godīgi. Nu, briesmīgi. Jūs saprotat, mēs tikko bijām ieskrējušies. Mēs ar 8-10 pirmizrādēm sākām sezonu. Viena par otru krāšņāka. Dažādas izrādes, dažādas spēles valodas, dažādi skatuves iekārtojumi. Katrai gaumei, mūsuprāt, katrai gaumei, dažādiem vecumiem.
Mēs tikko esam ieskrējušies un atkal tas ir jārauj nost. Jo saprotat, teātri nevar atvērt, no, es nezinu, kā internetu veikalu šodien ciet, rītdien vaļā. Mēs tirgojam biļetes laicīgi uz priekšu un tas mums prasīs atkal kārtējais solis, atkal milzīgas pūles, lai sasniegtu skatītāju un teiktu, hei, teātris darbojas, var nākt, iegādāties biļetes. Jā, un tas ir jautājums par plānošanu, protams, arī un tā, bet nu, nedaudz noslēdzot sarunu tādu optimistiski. Kas ir tas, ko jūs pamanījāt šajā laikā, kad, nu, kad šī sezona bija ieskrējusies, kad varēja klātienē tikties? Kas jūs pamanījāt, ko jūs pamanījāt gan aktieru vidū, to emociju gammu, gan arī skatītāju vidū? Un šeit es arī pamatot varu lepoties, ka Latvijas Nacionālais teātris ir viens no labākajiem Latvijas teātriem. Cilvēki Latvijas Nacionālā teātrī grib strādāt, grib veidot labu teātri un rādīt skatītājiem to. Un skatītāji ļoti labprāt vēlas doties arī uz teātru un redzēt, kas tad teātra darbiniekiem un teātra aktieriem ir sanācis. Nu ko, mēs tiešām ceram, ka 15. novembris ir šis gala datums pašreizējiem ierobežojumiem un cerams, ka teātra darbība pēc tam tad šajā zaļā rezīmē varēs atkal atsākties. Mēs arī.